Labdien! Šodien mēs arī turpināsim darbu pie vaicājumiem un aplūkosim mazliet savādākā veidā, kā var izveidot vaicājumus. Turklāt mēģināsim arī nedaudz ieskatīties SQL valodas pamatos, lai saprastu, kā tad šie te vaicājumi arī paši top. Turklāt izmantosim arī veģņa palīdzību, bet pirms tam mēģināsim vēlreiz nostiprināt zināšanas, aplūkojot šos te vaicājumus, kas sastāv no vairākām tabulām. Tātad veidošu vēlreiz vaicājumu ar jau ierasto metodi un vaicājuma pamatā izmantošu iepriekš jau apskatīto imitāciju par kādu portālu, kur ir zināms lietotājs, īpašnieks. Šim te lietotājam var būt kaut kādas galerijas, un konkrētajā galerijā varētu būt kādas fotogrāfijas. Tādēļ es pievienoju visus šīs trīs konkrētās tabulas. Iepriekš, kad tika apskatīts šis piemērs, tad informācija bija redzama sekojoša. Īpašnieks, viņa identifikācijas numurs, vārds, e-pasts, parole un galerija ir vai galerija nav. Savukārt, katrā šajā galerijā bija redzams identifikācijas numurs galerijai, galerijas īpašnieka identifikācijas numurs un galerijas nosaukums, kur šeit jau ir grūti izsakot, kuram īpašniekam ir kāds galerijas nosaukums. Bet ar to šī te saistība nebeidzās. Vēl katrā galerijā bija fotogrāfijas, nu vai arī nebija fotogrāfijas, un katrai fotogrāfijai bija savs nosaukums, turklāt šis te nosaukums bija kādas identifikācijas galerijas blakus bija galerijas identifikācijas numurs atkarībā no tā, kādā galerijā šī te informācija atradās. Līdz ar to šajā gadījumā pateikt, kādam īpašniekam ir fotogrāfija ar nosaukumu A, jau ir ļoti apgrūtinoši, jo jāatver ir vairākas šīs te tabulas, lai secinātu cilvēciski tīri, lai secinātu, kuram cilvēkam ir kāda no šīm te konkrētām fotogrāfijām un galerijām. Savukārt ar vaicājumu palīdzību mēs to varam izdarīt daudz vienkāršāk. Es izvēlos field sadaļā īpašnieks vārds un gluži vienkārši atzīmēju. Es gribu redzēt, kādas galerijas nosaukums ir konkrētajiem cilvēkiem un konkrētajā galerijā, kāds ir fotogrāfijas nosaukums. Un pārbaudu šo te atbildi. Rezultātā es iegūstu uzreiz atbildi, ka Jānim pieder galerija hobī, kurā ir fotogrāfija ar nosaukumu A. Jānim pieder arī galerija hobī, kurā ir fotogrāfija B. Jānim ir galerija ceļojumi, kurā ir fotogrāfija nosaukuma D, Jānim ceļojumos ir arī E, un arī Annai ir sava galerija ar nosaukumu tādu pašu ceļojumi, kurā ir fotogrāfija ar nosaukumu C. Šādā veidā uzreiz ir redzams ātri, kuram cilvēkam kāda fotogrāfija ir, un rezultātā pat, ja iepriekš šie te dati bija varbūt nedaudz sarežģīti, izskatījās vai arī tos bija nedaudz grūti atrast, atpazīt, tad galu galā atkal ar tās pašas datubāzes vadības sistēmas palīdzību un ar konkrētu rīka palīdzību, šajā gadījumā ar vaicājumu palīdzību, mēs ļoti ātri varam atkal nokļūt līdz tam brīdim, līdz tam rezultātam, kāds mums ir nepieciešams, un šajā gadījumā šis te nepieciešamais rezultāts ir, mēs uzreiz varam ieraudzīt atbilstoši šo te konkrēto fotogrāfijas nosaukumu īpašnieku, kam šī te fotogrāfija pieder. Vienīgā problēma varētu būt šajā gadījumā, ka
vārds, nosaukums, un nosaukums ir faktiski divreiz viens un tas pats, vienīga atšķirība, ka ir galerijas nosaukums, kurš ir ar nosaukumu nosaukums, un fotogrāfijas nosaukums, kurš šajā gadījumā ir ar šo te nosaukumu nosaukums viens. Ja ir nepieciešams savādāku nosaukumu, tad sadaļā LS ir iespēja ievadīt šo te citu nosaukumu. Piemēram, foto nosaukums. Un tādā gadījumā, pārbaudot šo te rezultātu, būs redzams cits nosaukums, nevis tāds, kāds varbūt ir tabulā, bet gan savādāks, kas arī ir ļoti ērti izdarāms un ātri izdarāms, tad mēs varam šeit kluži vienkārši nomainīt šo te nosaukumu sadaļai LS. Saglabāšu šo vaicājumu ar nosaukumu foto īpašnieki. Ok. Tagad es parādīšu mazliet citu veidu, kā mēs varam veidot vaicājumus, tādēļ aizvēršu šo te logu ciet, un sadaļā queries atvēršu Use Wizard to create query. To es veicu arī ar dubultu klikšķu palīdzību, kad tiek uzsākts darbs ar vedni. Tad pirmais, kas šeit vednī tiek jautāts, ko es ņemšu par pamatu. Par pamatu var ņemt gan jau eksistējošu vaicājumu, gan tabulu. Es vēlos šajā gadījumā izmantot kādu tabulu, piemēram, to pašu lielo tabulu table skolēni. Tālāk es varu izvēlēties, kurus no šiem te stabiņiem es vēlos ieslēgt savā vaicājumā. Es gribu vārdu, uzvārdu, kā arī pirmo kontrolu darbu. Tad es šos te nepieciešamos vaicājuma laukus pārceļu uz blakus lodziņu. Pārslēdzos uz nākamo soli. Nākamajā solī es ieslēgšu sekojošu. Sākumā vēlos, lai tiktu sakārtots alfabēta secībā pēc uzvārda. Kad tas ir izdarīts, es sakārtoju alfabēta secībā pēc vārda. Un vairāk es neveikšu nekādu kārtošanu, pārslēgšos uz nākošo soli. Nākošajā solī es varu veikt kaut kādu šos te kritēriju atlasi. Un konkrēti kritērijas man būs, es vēlos atrast tos skolēnus, kuriem pirmajā kontrola darbā rezultāts ir lielāks par 80 punktiem. Tas nozīmē, is greater than, tas lielāks par, vai arī, ja ir nepieciešams, kāds cits variants, piemēram, vienāds vai mazāks, vienāds vai lielāks, like, tad līdzīgi kā, kas vairāk varbūt attiektos uz tekstuālu informāciju, nu, un attiecīgi vienāds ar, nav vienāds ar, mazāks, lielāks. Es, kā jau teicu, vēlos lielākus par, un vērtība man būs 80. Pārslēdzos uz nākamo soli, nākamajā solī es neko nemainīšu, atstāšu šo te pašu pirmo sadaļu. Man ir iespēja ievadīt vēl papildus šos te nosaukumus katram stabiņam, bet man šie nosaukumi pilnībā apmierina un pārslēdzos uz pēdējo soli, kurā tiek demonstrēts gan vaicājums, ir iespēja viņu demonstrēt vai labot un vaicājumu nosaukums pats. Es šo te nosaukumu aizliet mainīšu uz Q skolēni 1KD finish. Un es iegūstu uzreiz rezultātu vārds uzvārds visiem skolēniem, kuriem pirmajā kontrola darbā rezultāts ir bijis lielāks par 80 punktiem. Tad lūk, ar vedņa palīdzību ir iespēja ļoti ātri izveidot pat diezgan sarežģītus vaicājumus. Protams, nedaudz būtu nepieciešams pārzināt angļu valodu, lai vienkārši varētu saprast šo te vienādības zīmi vai
nevienādību zīmju angliskos apzīmējumus. Bet, protams, ar veģņu palīdzību, ja ir nepieciešams vairāk šos te vaicājumus veidot, varbūt, ka tas ir mazliet ilgāk izveidojams, nekā to darīt no pašas nulles, un kad tiek izmantots konkrētie rīki uzreiz jau. Bet šo te vaicājumu, kur es tikko esmu izveidojis, Q-skolēni pirmais kādē, protams, es arī varu pēc tam modificēt, ja vien ir nepieciešams, tad lūk šajā gadījumā es varu arī atvērt un rediģēšanas režīmā un rediģēt šo te vaicājumu pēc saviem ieskatiem. Kādu no šiem te variantiem izmantot labāk, tas jau ir atkarīgs no konkrētās vēlmes. Līdz šim mēs izmantojām par pamatu vienmēr ņemot tabulu ar jau, nu, teiksim, gataviem izejošajiem datiem, jāsaka tā būtu. Bet varam jebkuram vaicājumam par pamatu ņemt arī jau atlasītus datus. Tā piemēram, Q1990 februāris tika atlasīti visi vārdi uz vārdu tiem auzēkņiem skolēniem, kuriem bija 90. Gada februārī dzimšanas diena. Tad es varētu tikpat labi par pamatu izmantot šo te vaicājumu un uz tā bāzes veidot vēl kādu citu vaicājumu. Tas nozīmē, ka no tabulas tiek atlasīti dati un uz šo te datu bāzes vēl tiek veidots jauns vaicājums. Mēģināšu šo te lietu arī šajā gadījumā izpildīt. Veidošu nevis ar veģņu palīdzību, bet jau ierastajā variantā jaunu vaicājumu un līdz šim mēs izmantojām sadaļu tables un izmantojām konkrēti kādas no nepieciešamajām tabulā. Bet tikpat labi ir iespēja pārslēties uz queries un izmantot par pamatu jau kādu es eksistējušu vaicājumu. Kā jau teicu, es izmantošu jau eksistējošu vaicājumu Q90. Gada februāris. Tāpēc es to piešķiru, pievienoju šim te vaicājumam un aizvēršu šo te logu ciet. Tālāk es varu jau rīkoties atbilstoši, tāpat kā to es darīju jau iepriekš, es varu pielietot šos te pašus vārdus uzvārdus un vēl es varu, piemēram, atlasīt tagad tikai tādus uzvārdus, kuri sāks ar kādu no noteiktajiem vārdiem, burtiem vai arī, nu, kāds konkrētajā gadījumā ir nepieciešams. Es šajā gadījumā mēģināšu atrast tikai tos, kuriem šis te uzvārda pirmais burts sākas ar kā, tādēļ es rakstu laika, apostrofs, lielais kā burts, zvaigznīte, tas nozīmē, ka pēc kā var sakot jebkādi, simboli un vēlreiz apostrofs. Turklāt es arī šos te uzvārdus vēlos sakārtot alfabēta secībā. Saglabāšu vaicājumu ar nosaukumu Q, vēlreiz ielikšu Q un K uzvārdi. Ok. Aizvēršu šo vaicājumu ciet un vēlreiz pārbaudīšu tagad šo te QQK uzvārdi. Šajā gadījumā ir paziņojums par kļūdu, jo programma nespēja izpildīt šo te vaicājumu. Diemžēl šī te kļūda ļoti vienkārši novēršama vaicājums Q1990. Gada februāris. Šie vaicājumā ir ietvērta kārtošana alfabēta secībā. Savukārt mēs to nevaram pieļaut un tādēļ mums jāpārslēdz uz šo te pašu vaicājumu un jāatslēdz jebkāda kārtošana, jo vaicājumā nevar būt
ietvert arī kādu kārtošanu alfabēta vai pretēju alfabēta secībai. Un tas arī ir loģiski, jo jaunais vaicājums veiks atkal kādu citu kārtošanu, kas būs nepieciešama, ja tāda būs nepieciešama. Tādēļ es pārslēdzos uz bāzes vaicājumu, tas ir vārds uzvārds dzimšanas dienas, februāra dzimšanas dienas, un atslēdz jebkādu kārtošanu, kas tur eksistē. Veicu šo saglabāšanu un vēlreiz mēģināšu izpildīt šo te vaicājumu QQK uzvārdi un šajā gadījumā tiek demonstrēts. Anna, Andrejs, Edvards, attiecīgi visi, kuriem ir uzvārds uz K. Tad rezultātā es vēlējos nodemonstrēt, ka vaicājumu var veidot arī uz kāda cita vaicājuma bāzes, kur šeit tad par pamatu tiek ņemts kāds vaicājums, kurš vienkārši tiek atlasīti šie te dati. Un tālāk jau šeit, ja ir nepieciešams, tad mēs varam mēģināt veikt kādu kārtošanu alfabēta lūk secībā pēc uzvārdiem, vārdiem vai kā savādāk, kā nu tas ir konkrētajā gadījumā nepieciešams, bet pamatā ņemot vaicājumu, tam nedrīkst būt veikt jebkādu veidu kārtošanu. Trešais veids ir iesākumā varbūt vissarežģītākais veids – veidot vaicājumu SQL režīmā. Šajā gadījumā, ja tas tiks izdarīts, tad gluži vienkārši atvēlēsies balta lapa un šeit ir jāraksta pašam šie te kodi. Tā kā SQL valoda patiesībā nav īpaši sarežģīta, bet tomēr tā ir jāprot, kā jebkura valoda, tad mēs varētu izmantot par pamatu kādu citu jau eksistējošu vaicājumu un apskatīties, kāda ir SQL valotas sintakse. Un par pamatu es atvēršu Q visas pilsētas, kas bija viens no vienkāršākajiem vaicājumiem. Gluži vienkārši tiek demonstrēts viss, kas atrodas tabulā pilsētas. Tāds ir rezultāts. Es atvēršu šo te Q visas pilsētas. Sākumā atvēršu rediģēšanas režīmā, lai vēlreiz nodemonstrētu, ka mums tiek izmantot divi lauki, ID un pilsēta, no tabulas pilsētas. Un abi divi ir redzami lauki. Un pēc tam es šeit uzklikšķinu uz lineāla un rezultātā es pārslēdzos uz SQL režīmu. Šī ir SQL režīmā uzrakstīta tieši tāda pati komanda, kā šeit ar konkrētu izvēlņu ķeksīšu palīdzību. Un to var izlasīt un saprast diezgan vienkārši. Select nozīmē izvēlēties no sarakstu un izvēlēties, ko izvēlēties lauku ID, lauki turklāt tiek rakstīta ar pēdiņām, komats, vēl viens lauks, tātad tiek izvēlēts pilsēta, un tiek izvēlēts from, no, tabulas pilsētas. Šis te pēdējais S pilsētas patiesībā jau ir lieki, un to mēs varam arī neizmantot. Tad pārbaudīšu. Vēlreiz nodemonstrēšu šo te rezultātu. Es beigas nodziesīšu un vēlreiz demonstrēšu, vai kādas izmaiņas. Nē, izmaiņas nav. Ja man būtu nepieciešams demonstrēt tikai un vienīgi lauku pilsēta bez ID, tad gadījumā es to gluži vienkārši būtu nodziesis nost un lūk šajā gadījumā rezultāts būtu tikai un vienīgi pilsētas. Atgriezīšos atpakaļ jau iepriekšējā situācijā. Apskatīsim kādu citu piemēru. Un konkrēti, piemēram, skolēni JK. Tad, tika demonstrēt tikai tie skolēni, kuriem uzvārds sākās ar J vai K. Apskatīsim rediģēšanas režīmā. Tad vārds. Uzvārds no tabulas skolēni un attiecīgi sākās ar J vai arī ar K. Pārslēdzos uz SQL režīmu un tas tiek demonstrēts lūk šādi. Tad mēs izvēlamies vārda stabiņu, uzvārda stabiņu, tad šos te vārdu un uzvārdu laukus no tabulas skolēni. Kā jau teicu, šo var arī neizmantot šajā gadījumā. Un kritērijs, where kritērijs, ir sekojošs. Uzvārdam ir jābūt K, J
un šajā gadījumā nav vairs zvaigznīte, bet gan ir procentu zīme, jo SQL valodā zvaigznīte tiek aizvietot ar procentu zīmi, vai arī uzvārdam ir jābūt kā k procentiem. Tas nozīmē, ka vaicājums šie te kritērija ir tiek atšifrēti, jeb šifrēti ar šo te atslēgas vārdu var. Līdz ar to var saprast, ka vaicājuma uzbūve ir sekojoša. Select, izvēlēties, ko izvēlēties, from, no kurienes, tātad tabulas nosaukums, un where, kur ir kaut kāds konkrēts kritērijs. Pēc šāda principa ir uzbūvēta SQL valoda, un gluži vienkārši to, ko mēs līdz šim darījām ar ķeksīšu vai dažu dialogu logu vai izvēļņu palīdzību, patiesībā var veikt arī šādā veidā, uzrakstot visu konkrēto vaicājumu ar rokas palīdzību. Ja ir nepieciešama kārtošana, tādā gadījumā kārtošanai ir sekojošs parametrs order by ID, tad kārtot pēc identifikācijas lauka, un ir divi iespējami varianti, vai nu descending, tad pretēja alfabēta secībai, vai arī ascending, tad alfabēta secības kārtībā. Lūk, piemēram, pilsētas tiek pārkārtotas. Nu, un, protams, jā, man būtu nepieciešams nevis pēc identifikācijas lauka, bet pēc, piemēram, pilsētas lauka, tad tā es arī šeit ierakstītu pilsēta, un pilsētas tiktu sakārtotas pretēja alfabēta secībai. Bet es atgriezīšos atpakaļ, nesabojājot šo vaicājumu. Ja vaicājumā ir ietvertas vairākas tabulas, tādā gadījumā šis vaicājums jau kļūst mazliet sarežģītāks, piemēram, skolēnu pilsētas, kur tiek demonstrēts vārds, uzvārds un pilsēta. Turklāt atceramies, ka pilsēta bija no citas tabulas, un tādā gadījumā vaicājums jau būs sekojošs. Vaicājums kļūst mazliet garāks, bet patiesībā tas joprojām ir viegli uztverams. Jāizvēlas select no tabulas skolēni, punkts, lauks vārds, no tabulas skolēni, lauks uzvārds, no tabulas pilsētas, lauks pilsēta, no tabulām skolēni, pilsētas, kur skolēnu identifikācijas pilsēta, lauks ir vienāds ar pilsētas tabulas identifikācijas lauku. Kā jau iepriekš minēju, šeit sintaktiski šis nav nepieciešams, tādēļ es to šajā brīdī izdzēsīšu, bet pārējais ir nepieciešams. Tad vēlreiz mēģināsim apskatīt šī te vaicājuma uzbūvi. Vaicājumā tiek divreiz minētas tabulas. Vienreiz mēs minam, kādas tabulas mēs izmantojam. Mēs izmantojam tabulas skolēni un tabulu pilsētas, bet konkrēti kādus šos te laukus izmantot no konkrētajām tabulām, es šī te SQL sintakses pamatā tiek prasīts vēlreiz to ievadīt pašā sākumā. Tātad no tabulas skolēni lauks vārds, lūk šis stabiņš, no tabulas skolēni lauks uzvārds, šis stabiņš, un no tabulas pilsētas lauks pilsēta, šis stabiņš. Skaidrs, tātad tiek izmantoti šie te trīs lauki no šiem te divām tabulām. Bet
lai notiktu pareiza šī te sasaiste, mums līdz šim nav bijusi nepieciešams nekas īpaši atsevišķi, mēs loģiski to varējām izspriest. Savukārt datoram ir nepieciešams parametrs, un šis te savstarpēji saistošais parametrs ir šie te identifikācijas lauki, kuri speciāli tika veidoti. Tātad skolēniem ID pilsēta lauks un pilsētai ir ID lauks. Un abos šajos te laukos skaitļiem ir jāsakrīt. Ja skaitļi abi divi sakrīt, tad skaidrs ir, ka šis te skolēns ir šajā pilsētā. Tā teikt, ja ID pilsēta ir viens, savukārt pilsētas tabulā ID 1 atbilst, piemēram, Reizeknei, tādā gadījumā, gluži vienkārši šeit parādītos Reizekne. Tas nozīmē, ka šis te kritērijs ir diezgan vienkārši, tiek salīdzināti divi lauki no vienas tabulas skolēni un otras tabulas pilsētas, ja šie te abi divi lauki sakrīt, tādā gadījumā arī viss ir kārtībā, dati ir bijuši korekti atrasti, un arī šeit tiek demonstrēts tas konkrētais pilsētas nosaukums. Bet pilsētas nosaukums, protams, tiek demonstrēts pateicoties šai te funkcijai. Lūk, šādā veidā ar SQL valodas bāzes zināšanām arī var veidot jau kaut kādus nelielus savus vaicājumus, un SQL valoda pamatā ir šāda, ar šādu uzbūvi, lūdzu vienkārši ir vēl papildus dažādi atslēgas vārdi kritēriji, ar ko mēs varam šo te valodu vēl vairāk pilnveidot. Bet, ja ir vēlme šo te valodu apgūt, tad, protams, šādā veidā eksperimentējot to var apgūt, un, protams, kā ir daudz un dažādas literatūras atrodams gan internetā, gan nopērkama grāmatu formātā, un kuru mēs varam izmantot, lai šo te valodu iemācītos, jo uz šīs te valodas bāzes tiek veidots gan lielas datu bāzes internetā, gan arī, gluži vienkārši, šādas te lokālas datu bāzes, kā OpenOffice vai arī Access vai jebkura cita varbūt datu bāzes vadības sistēma. Dažādās SQL valodās, jo tās ir vairākas, ir mazliet arī atšķirīgas šīs te sintakses, kā tiek pierakstīta dažāda informācija vai kā tie tiek atlasīti vai kādi papildus funkcijas šajā konkrētajā valodā ir ietvērtas. Bet, ja zināšanu par šo SQL valodu pilnībā nav, tad, protams, trešajā variantā veidot kādu vaicājumu varētu būt diezgan problemātiski. Paldies!